Re, viss ēters ir te. Bet tagad pieslēgsimies Saeimas namam, tur šodien plenārsēde un tajā tiks lemts par nākamā gada valsts budžetu un tur atrodas arī Madara Līcīte, mūsu kolēģe. Madara, labrīt, vārds tev. Labrīt. Labrīt. Dāvis tev precizēju šodien par nākamā gada valsts budžeta projektu, tomēr nelēms Saeima. 23. novembrī ir paredzēts galīgais lasījums otrais par budžetu pieņemšanu. Bet šodien Saeima lēms par kādu citu priekšlikumu. Opozīcijas deputāti rosina, lai turpmāk parlamentārās izmeklēšanas komisijas vadītājs būtu no to deputātu vidus, kuri ierosināja veidot izmeklēšanas komisiju. Man līdzās vienotības deputāts Edvards Smiltēns. Labrīt un sakiet, kā jūs balsosiet, ņemot vairāk, ka pirms nedēļas Saeimas vairākums nolēma aicināt jūs pašu frakcijas deputātu Veikalu Polīti maksāt izmeklēšanas komisijā nopelnīto naudu? Nu jā, šīs izmeklēšanas komisijas, šis te piedāvājums koalīcijas partijas vienojušās viņas noraidīt. Ja es tā ļoti vienkāršot mēģinātu paskaidrot, tad viss tā ņemšanās ap izmeklēšanas komisijā, manuprāt, ir tāda lieka laika tērēšana. Tāpēc, kā bija tas paradoks, kad stāvēja alūksnieši piketējot pret slimnīcas slēgšanu un Saeima savukārt 2/3 no laika pavadīja diskusijās par to, kurš ko uzrakstīs, cik labi uzrakstīs un viens otru apvainoja mēģinājis podināt savas politiskās spēles. Balsosim pret? Balsosim pret, jo būtībā, ja tā var teikt, tad šajā priešlikumā trūkst viena būtiska niansa konkrēts uzvārds. Jo, kā mēs zinām, tad viss tā ņemšanās ap šajiem te izmeklēšanas komisijām ir tieši tādēļ, kad Ringolds Baloda savulaik nekļūpa par šīs komisijas vadītāju. Vakar visu pasaules, jūs pārtrauc, vakar visu pasaules sekoja līdzi Amerikas prezidenta vēlēšanām pēc pusgada Latvijā gaidāmas pašvaldību vēlēšanas. Šodien vienotība atklās savu pirmo numuru ir izskanējis, ka Rīgā tas varētu būt jūs pašu frakcijas deputāts Vilnis Ķirsis. Kādēļ šāda izvēle? Rīgas nodeļa ir daudz diskutējusi par to, kas varētu būt pirmais numurs vēlēšanās, un viņi nesen ir pieņēmis lēmumu, ka tas varētu būt Vilnis Ķirsis. Vai taisnība, ka nekandidēs Sarmīta Elieta, kura pirms 4 gadiem bija Rīgas mēra amata kandidāta, un otrais numurs varētu būt Olafam Pulkam, un trešais pašreizējā Rīgas domniecei Baibai Brigmanē? Šobrīd nav īsta skaidrība par sarakstu, kuri tieši būs tie kandidāti, kuri ieņems top desmitnieku un kuri būs kandidāti sarakstā. Tādēļ, ka mēs esam pašā saraksta veidošanas sākuma posmā. Mums ir gana daudz laikas līdz vēlēšanām. Saraksts būs varbūt arī nu, tāds jaunums, ka viņš būs atvērtais saraksts. Mēs aicināsim arī no nevalstiskajām organizācijām pārstāvjus. Mēs aicināsim cilvēkus, kuriem ir enerģija, jauda, kuri grib sev pierādīt arī politikā, aicināsim nākt un kandidēt Rīgas vēlēšanās. Sākotnēji izskanēja, ka no jūsu saraksta varētu kandidēt arī partija Latvijas attīstībai un Latvijas reģionu apvienība. Kas notiks ar šīm partijām? Nu, šobrīd ir skaidrs, ka Rīgas nodaļa ir izvirzījusi kā savu pirmo numuru Vilni Ķirs deputātu, kas ir gados jauns. Tā varbūt ir tāda, nu, tāds jauns, jeb svaigāks piedāvājums arī Rīgai, Rīgas vēlētājiem. Taču ir arī bijušas sarunas ar citām partijām. Manuprāt, ļoti teiksim, neveiksmīgs situācija ir tajā aspektā, ka koalīcijas partijām neizdevās izveidot vienotu sarakstu, lai iet uz Rīgu. Jo, manuprāt, tas ir izšķirošs faktors, kas varētu nodrošināt tiešām varas maiņu Rīgā, citas politikas ieviešana Rīgā. Līdz ar to mēs turpinājām sarunas ar citām partijām. Šis process nav noslēdzies, bet Rīgas nodaļa lēmums, ka viņi izvirz Vilni Ķirsi kā numur viens. Šis saraksts paliek atvērts, mēs esam atvērti sarunām, un citu partiju pārstāju, kur vēlas, var arī iesaistīties šajā sarakstā. Vilnis Ķirsis ir arī viens no tiem deputātiem, kuru dēļ tagad knab atņem jums finansējumu, kā jūs domājat, šo situāciju risināt? Nu, tas ir pilnīgi cits stāsts, varbūt nedaudz atrauti no šīs te Rīgas saraksta tapšanas gaitas. Protams, šis ir nopietnas trieciens partijai. Skaidrs, ka tie cilvēki, kuri ir pārkāpuši kaut ko vēlēšanu gaitā, nesankcionēt veidojot šīs te kampaņas. Partijai par tām kampaņām nebija ziņu. Tādēļ arī šī kuriozā situācija, kad Knāps soda mūs par to, ka mēs nedeklarējām šīs te kampaņas, bet mēs viņas nevarējām zināt, kāda ir šo kampaņu apjomi. Mēs viņas tikai vizuāli ieraudzījām pēdējā brīdī, kad tas notika. Šiem cilvēkiem ir parakstīta apņemšanās tieši tāpat kā man, kur es apņēmos respektēt
citus kolēģus, nu, kampaņas noteikumus, un, ja es viņus pārkāpu un radu zaudējumus partijai, nu, tad attiecīgi ir jāsēd šie zaudējumi. Tad Viļņa Ķirša gadījumā cik liels ir saistīts pret partiju? Es nezinu precīzi par Viļņa Ķirsi, bet es zinu, ka no visiem, kas tajā procesā bija iesaistīti, viņš ir iesaistīts vismazāk. Nu, vai ir nekāds noslēpums, ka vienotība pirms vēlēšanām nāks klajā ar jaunu kampaņu sev piesakot kā jaunā vienotība? Nu, pagaidām nav lēmuma par to, ka mēs nāktu klajā ar jaunu kampaņu piesakot kā jauno vienotību. Partijas nosaukums nemainīsies, nekāda rebranding, kā moderni mēdz teikt, nebūs, bet skaidrs, ka, manuprāt, tieši tāpat, kā es pavasarī teicu, kad bija arī šīs te debatas ar mani un Andri Piebalu kandidētu uz partijas vadību, mans uzskats, ka partijai vienotība ir jānāk ar jaunu piedāvājumu, svaigāku redzējumu, un partijai ir jāmodernizējās. Un jaunā vienotība varbūt raksturo nu, to pārmaiņu procesu, kam ir jānotiek vienotībā, lai mēs nāktu ar svaigu piedāvājumu gan Rīgas vēlēšanās, gan arī jau gatavotos 2018. Gadam. Paldies liels! Un vēl piebildīšu, ka dienu pirms Latšplīšu dienu šodien arī Saimā tiks atklāta skolnieku izstāde, skolnieku fotogrāfu izstāde, es savai tēvzemē.